Dažiem liekas, ka viņi zina, kādam jābūt ideālam premjerministram. Varbūt viņi kļūdās, varbūt tu esi īstais. Jaunība nav nekāds šķērslis. Procesi liecina, ka pat ja tev vēl nav ūsu, tu vari būt premjerministrs. Es esmu gatavs premjeramatam kā neviens. Šis var būt tavs laiks. Nāc un piesakies. Esi vecumā no 18 līdz 30, piedalies televīzijas spēlē Es varu būt premjerministrs.